Ceļa posmā Valmiera-Rencēni ceļu remontu dēļ paredzēts izcirst vairāk nekā 400 koku. Latvijas dabas fonda pārstāvi ir pārliecināti, ka daļu koku ir iespējams paglābt. Arī vieti iedzīvotāji ir pret šādu rīcību. Valmieras novada doma ir devusi atļauju uzņēmumam Latvijas valsts ceļi, kas savukārt uzsver, ka sākotnēji bija plānots izcirst pat vairāk par 500 kokiem, bet visiem netika izsniegt atļauju. Šo situāciju skaidroja Mikis Kuncevičs. Šis ir 18 km garš ceļa posms no Valmieras uz Rencēniem. Šos pamatīgos un zaļos kokus visus nocietīs kopā 425. Braucu šodien pa to ceļu un man neviens koks netraucēja. Kāpēc tik daudz koki jācērt nost? Taisni koki piedod šarmu konkrētam ceļam. Skaitļi šausminoši. Skumji, ka pašvaldībai nerūp paleju saglabāšana. Latvijas dabas fonda pārstāv Lela Deņģela pavisam nesen bijusi šajā vietā. Viņa norāda uz būtiskām niansēm pašvaldības lēmumā. Jo pašlaik tajā koku sarakstā ļoti interesanti izskatās, ka dažiem kokiem iekavās ir norādīts konkrēts defekts vai traucējums, ko tas konkrētais koks dara. Bet blakus ailītē visiem kokiem ir, kā saka, viens kopīgs traucēklis ierakstīts. Un tas arī liek uzdot jautājums, cik šis te izvērtējums vispār ir bijis korekts un objektīvs. Arī dabas aizsardzības pārvalde ir bezspēcīga gala lēmuma pieņemšanā. Mēs sniedzam tikai atzinumu un tālāk jau pašvaldība, balstoties uz mūsu atzinumu, viņi var ņemt, un teorētiski viņi var arī neņemt vērā, ja? Bet parasti jau pašvaldības tomēr ņem vērā. Pretēji Latvijas dabas pārvaldes pārstāvs paustajām šaubām Valmieras domas pašvaldība apgalvo, visi 400 koki esot bojāti. Vairums šo ciešanā pieteikto koku ir tiešām bioloģiski veci, jau bīstam palikuši ar trupas pazīmēm, ar sēnēm, ar kaltušiem zāriem. Daži jau ir aizlausti, būtībā jau zaudējuši savu dzīvotspēju. Latvijas valsts ceļ, Latvijas televīzija lēmuma pamatu ar to, ka ceļu remonts ir ne tikai paša seguma sakārtošana, bet arī grāvi izbūve. Vienmēr, kad notiek ceļu remontdarbi, ir jārēķinās ar to, ka kaut kādi koki un krūmi ir jāizcert, jo ceļu ir jābūvē vietā, kur nekas tam netraucē. Ja ceļš ir inženiertehniska būve. Latvijas dabas fonda pārstāv gan norāda to, ka pašvaldībai ir jādomā nopietnāk un ar skatu nākotnē. Pat interesanti, ka līdzfinansē Eiropas Savienības atjaunošanās un noturības mehānisma fonds, kur viens no principiem ir šis te princips nenodarīt būtisku kaitējumu. Tad ir jautājums, kā uz šo vispār skatās naudas devējs, ja ir mūsdienās izcērt 400 kokus, kas ir reāli kaut vai CO2 piesaistītāji. Valmieras no doma norāda, lēmums ir galējs un koks izcirtīši. Taču ceļam piedarošajai zemju īpašnieki tika aicināti paši stādīt jaunas kokus, kas nav tūpie ceļa. Mikis Kuncevičs, Latvijas televīzija.